Par jauniešu sliktās fiziskās sagatavotības problēmu ir jābļauj. Tā šī gada sākumā izteicās iekšlietu ministrs Māris Kučinskis. Pēdējo 5 gadu laikā ministru kabineta noteikumos jau 2 reizes ir samazināts iekšlietu ministrijas iestāžu prasības fiziskajās pārbaudēs, jo jauniešiem ir grūti tās izpildīt. Tematu turpina Reinis Ošanieks. Aiziet! Iespējams, pēc gadiem 20, kāds no šiem pirmā kursa kadetiem ieraudzīs sevi panorāmas arhīvā un teiks, mūsu laikos vēl bija nepieciešams kārtot fiziskos normatīvus, lai vispār tiktu pie iespējas studēt Valsts policijas koledžā. Koledžas direktora vietniece Anita Fišere 15 gadus bija uzņemšanas komisijas priekšsēdētāja. Viņa novērojusi, ka līdz ar fiziskās sagatavotības līmeņa pasliktināšanos pamatīgi cietus arī jauniešu motivācija. Fiziskā sagatavotība ir vāja. Ja, tā tad ir vāja, to mēs ļoti labi redzam uzņemšanas procesā, to mēs ļoti labi redzam studiju mācību procesā Valsts policijas koledžā, ja, jo ir skaidrs, ka jo fiziski sagatavotāks cilvēks, ja, jo viņš arī intelektuāli spēcīgāks, ja, motivētāks, ja, viņam lielāks cīņas spars, ja, un šis te viss ļoti jūtams mācību procesā. Un šobrīd ļoti daudz studenti pamatstudijas tikai dēļ šī te motivācijas trūkuma. Lai iestātos kādā no iekšlietu struktūrām, piemēram, policijas koledžā vai ugunsdzēsības un glābšanas dienestā, pretendentiem tiek veiktas fiziskās pārbaudes. Katrai vecuma grupai sava grūtības pakāpe. Kopumā 6 fiziskie pārbaudījumi, no kuriem jāpilda 4. Obligāts ir krosa skrējiens un ķermeņa augšdaļas pacelšana un nolaišana, jeb tautā zinām kā vēdera presītes. Pārējās 2 disciplīnas var izvēlēties. Jaņem vērā, ka katrā pārbaudījumā jāspēj izcīnīt vismaz 1 punkts, bet kopējam skaitam jābūt kā minimums 13. Jāpiemin, ka pirms ministru kabineta grozījumiem reflektantiem bija jāspēj tikt pie 20 punktiem. Tātad, salīdzinot, šobrīd tikt policijas koledžā ir teju 2 reizes vieglāk, taču joprojām daudziem tas nav pa spēkam. Vislielākās problēmas, diemžēl, sagādā krosa distance. Vīriešiem tas ir 3 km skrējiens un sievietēm kilometrs skrējiens. Un sievietēm jau papildus, protams, roku saliekšana balstā guļus. Jā, tātad tie ir lielākie klupšanas akmeņi. Jāsaka tā, ka mums ir problēma ar fizisko sagatavības pārbaužu kārtošanas rezultātiem. Lielākā problēma ir tieši liela, teiksim, distanču skriešana, tas ir 2-3 km, kur arī tad vislielākais šo te potenciālo pretendentu skaits arī izkrīt. Policijas koledžas dati liecina, ka kopš 2013. Gada vidēji 40% kandidātu nespēja nokārtot fiziskos normatīvus. Kritiskākie bijuši 16., 18. Un 20. Gads, kad iestāja pārbaudījumos izkrita katrs otrais reflektants. Turklāt pēdējos gados novērot vēl kādu tendenci. Studentu vidū vairumā ir sievietes. Nu, meitenes ir vairākumā, ja, kas spējīgas nokārtot šos te normatīvus. Puiši ir mazāk. Kaut gan nāk pusus puses, kā teikt, 50% puiši, 50 meitenes, bet nokārto aptuveni 75 meitenes un 25 puiši. Ļoti daudz atnāk bez kaut kādas paškritikas. Jauniešu slikto fizisko stāvokli turpina kritizēt arī bobsleja funkcionāri, kas ik gadu rīko jauno sportistu atlases. Viens no pārbaudījumiem – 30 metru skrējiens gaitā. Lai tiktu pie trenera uzmanības, distance jāveic ātrāk par 3,12 sekundēm. Bobsleja federācijas datos redzams, ka apmierinošu rezultātu skaits pēc 2010. Gada ir samazinājies. Pēdējos gadus tieši tā arī ir, ka mēs ņemam jau tādus, kurus mēs neņemam agrāk, vispār, kuriem virsmu neskatījāmies. Bet mums jau zinām pieredze ir uzkrāta, mēs saprotam, jā, vairāk jāskatās no tā, kāds materiāls viņam ir un ko no viņa varētu, kāds māls viņš ir, kā viņu varētu izmīcīt, un lai viņš kļūtu par lietas koku. Šeit noteikti ir tāda starpinstitucionālā sadarbība. Gan vecākiem, gan skolām, gan dienestiem, gan izglītības ministrijai, veselības ministrijai. Šīs ir kopīgs darbs. Šeit nav viens vainīgais. Tā ir globāla kopumā problēma, par kuru ir jārunā. Ja, jo, kā jau es teicu, ar katru gadu
šī problēma parādās ar vien aktuālāk. Ja, tā kā tas ir tāds kopīgs komplekss darbs un jāstrādā visiem ir kopā. Jaunākie veselības ministrijas dati liecina, ka 30% zēnu un 23% meiteņu 11 gadu vecumā ir liekais svars. Skaidrs, ka ļoti liela atbildība šeit jāuzņems vecākiem. Reinis Ošinieks, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.